Šobrīd Jēkabpils pilsētas bibliotēka atrodas vēsturiskajā bankas ēkā Pormaļa ielā 11, bet telpas ir par šauru un to tehniskais stāvoklis nav piemērots bibliotēkas funkcijām. Jautājums par jaunas bibliotēkas ēkas būvniecību regulāri tiek aktualizēts jau gadiem ilgi un šobrīd kļuvis vēl aktuālāks. Novadu reformas rezultātā izveidota Jēkabpils novada galvenā bibliotēka, kas apvieno visas novada bibliotēkas. Līdz ar to nepieciešamība radīt mūsdienīgu bibliotēkas ēku kļuvusi vēl lielāka. Lai diskutētu par to, kādai būtu jābūt jaunajai bibliotēkai Jēkabpilī un kur tai vajadzētu atrasties, Jēkabpils pilsētas bibliotēka organizēja sarunu, uz kuru bija aicināti novada domes deputāti un darbinieki, kā arī Jēkabpils arhitekti. Prezentācijā tika apskatīts, kādi projekti īstenoti un kādas modernas bibliotēkas uzbūvētas citviet Latvijā. Viens no variantiem, kas tika pārunāts, bija būvēt jaunu ēku pavisam jaunā vietā, bet vairākums tomēr atbalstīja ideju veidot modernu piebūvi pie tagadējās vēsturiskās ēkas. To pozitīvi vērtē arī arhitekti. Jāpievērš uzmanība ir tam, ka šis ir vēsturiskais centrs, ka jaunā piebūve, tātad faktiski tā būs ēkas rekonstrukcija, atradīsies pie vēsturiskas ēkas, vēsturiski skaistas ēkas, bet neviens nav teicis, ka nevar savienot moderno ar vēsturisko. Un tas arī tā ļoti simboliski būtu gan vecais, gan jaunais, jo grāmatas mums ir gan jaunas, gan vecas, gan modernas, gan aizvēsturiskas. Un grāmatas jau ir tās, kas to vēsturi nes līdzi un uz priekšu. Mēs sajūtām to, ka ir atsaucība gan no deputātiem un patiesībā ļoti priecē, ka uzrunātie arhitekti piedalījās ļoti aktīvi sarunā un seko līdzi šīs ēkas liktenim. Un, nu, patiesībā mūsu tas sapnis ir šeit ar brīnišķīgu piebūvi lietotāju apkalpošanai, ar dārzu bibliotekai, kur patvērties karstumā un bērniem, kur spēlēties un veciem cilvēkiem runāt. Es domāju, ka mēs to tuvākajā laikā, pāris gadu laikā, mēs šo sapni piepildīsim. Es šodien to sajūtu. Piebūvi paredzēts būvēt vēsturiskās ēkas pagalmā, kur šobrīd ir brīva teritorija. Jēkabpils novada domes vadība atbalsta ieceri un pauž gatavību jau šogad izsludināt jaunās bibliotēkas ēkas metu konkursu. Runājam ar attīstības pārvaldi, lai viņi ķeras klāt metu konkursa nolikumu izstrādēju un lai arī paziņo arhitektūru savienību, nu, arhitektu savienībai, lai tiešām lielāka tāda plašākai publikai pieejama šī informācija un lai izsludina metu konkursu un lai mēs varam līdz rudenim jau redzēt nu, uzmetumus, kāds varētu izskatīties šī biblioteka un mēs varētu arī izvērtēt un lai jau nākošā gada 23. Gada budžetā mēs varētu piešķirt naudu projektēšanai. Savukārt Jēkabpils novada galvenās bibliotēkas pārstāvju uzdevums ir izvērtēt bibliotēkas pakalpojumus, apmeklētāju skaitu, krājuma izvietošanai nepieciešamo telpu platību, kā arī citus datus, kas noderēs metu konkursa izstrādei.